Un ciao, vi siete solo di video, un ciao di muscolo. Carta e gameplay, golfo, bons, ya. Pirmo, reisimo, na cena, Jason Musk. Vispar, ne, pitmo, serio, no. Sagra, ma lec, sari, filme, od golfo, bons. Ja, sagra, kari, filme, tebe, na što den igra, sim. Viņiem ir uzlabojums pro play, bet tas ir no 5. levela, man ir tikai 4. Tagad šis ir vēl viens, un to mēs spēlēsim nevienu citu kā classic. Tad mēs igrāsim kaut kādu classic. Meksiko! Un cilvēki! Es golfu bons! Es esmu kaut kāds mini pro! Čuvaks. Skatieties. Nu, vismas sākumā. Heavy bears, heavy bears, heavy bears, fucking cool. Oh my god, Jesus Christ! Dīrs, ko tu dīrs? Headshot. Oh my god! Okay, heavy bears, heavy bears, heavy bears. Kā? Bet jūs jau redzēt, cik es dabūju daudz skills. Tā, es sapratu. Heavy bears, fucking cool. Kur tev nebija jābūt trepēm? Saka, es esmu normāls čalis. Fuck. Points, tikai tagad pamaņu. Redzēt, cik mums jau daudz points. Pretinieki, padrš. Kur? Kā viņš varēja nepamanīt? Nu, fuck you! Dark person, man! Dark person, man! Dark person, man! Tagad es esmu kaut kāds mini pro! Šķiet gēmā nolādē tie. Viņi jāiet pašvalīties. Ja nu, es esmu te ticis pat līdz 28. līmenim. Bēm, heči tā. Fuck. Tu gājies tur viens mi... Vovovo, viņš iznāk, viņš iznāk. Ko? Izbals lūdzu savu hēdu. Viņš ir nūps. Viņš mīs štābļa. Nu hēdu izbals.
Here's my goal. Goal. Kur tur ir viens cilvēks un kaut kur tā? Kāpēc jūs šaut, ka internets tragisks? Te ir diezgan ar. Sadzēt cilvēku, kāds viņš nāks. Retard person man, what the fuck? Redzat, es esmu normāls čalis. Un šeit tiek līdz... Un tagad igrājam Classic? Jā, tagad mēs igrāsim Classic. Classic. Oh my god, šitā vieta. Ar AV es zinu, ka ar snaiperiem te tā blieš. Šī te... Man liekas sagrāk arī šīrjā kartā igrāju. Nē, es to igru arī igrāju. Bet man liekas ļoti sen neesmu igrājis. Man liekas kanālā ir bijis. Ja nav bijis, tad iepriekšējā. Bet. Neprot igrāt. I'm the best! Latvijas. Fuck. No fuck you, retard person, man! Fuck the bitches! Retards. Bleh. Nu, niekārši šo game, palaikam. Jop, garāž! Kā viņš varēja man trāpīt? Aļo, garāža. Es zinu, kur viņš slēpjas. Ko visi mīļš? Bet tad mīļš? Motherfucker. The fuck you, retard person, man. Retard person, cilvēk. Cilvēk, reku, retard person. Retard person. Izbāst tik savu hēdu. Kā tur vienam? Tu redzi mani? The fuck you. AKM. Izgatavotājiem laikam zinie, kas patika pa pišķiku AKM, šo viņi izlaiž paši pirmo pišķiku AKM. Aļo, garāž! Aļo, garāž! Aļo, garāž! Everybody's fucking hole! Aļo, garāž! Un aļo, garāž! Es gribēju šito izlaist. Labi, šis mačs ir tāds tragis. Te jāvietas būs jāņem. Šis man ziniet pēc kā izskatās. Pēc VSSS kaut kā. Es esmu VSSS. Ej, aļo, garāž! Ko mēs tikai divi? Nē. Ā, nu jā, mēs esam četri. Nu kāds, ka trīs vai divi. Oh, shit.
Mijn naam is Ralfo TV Divi. Я на кассе любит играть. Курир, алло, гаражас. Алло, гаражас. Придурок. А мы на не шатган. Возьми факинг шат. О май гад. Пикап. Не могу врачевать. Как хидать? Алло, гаражу, срай, курира. Граната, граната, как улыка. Гранат, не знаю, блин. Молик, а жен, как с гранаты же. Знаешь, будешь ты подсуди, как я сня. Ну, лапи, шесть за матч не бьет и клад, уж бен мусу пекте слимец. Файт и четверс, файт, ну, мумс ир. Mums ir manīkieši, bet ziniet ko? Man Jasona maska. Es gribu dzīvi. Ko tagad jau 30? Es zinu par šo jauno masku. Es gribu upgrade'ot. Nākamais cermos, ok. Leggers. Sēdzu, kāpēc legiem vajag būt tādi? Ok, I'm the Jason. Davai! Official. Jau 11 minūtes. Ko es nav gribu zināt to? Oh, šitais ir. Es zinu, daudzi pretinieki, kuri ir pirmajos 5 līmeņos. Ir tādi sūkātāji šitie līmeņi. Evi bērs, fuck you, motherfuckers, you are deadest. Jo parasti es reizi skrieni, tu te ar avi košot. Un tie, kuri grib būt ar mani, igrājāt šito geimu. Nē, es iesaku, ja jūs gribat būt pa kaut kādu mini pro geimes sākumā. Jums jāatbūt šis levels. Es visi izgrēju, kur es un neikšu. Jums vajag pacietību un top 5 līmeņus. Jums vajag Oh my god, kāds no Jūs redzējāt, kāds nu labi runāt pa game. Top 5 līmeņus dabūt šo kartu un šitā. Jums jādabūja avik. Un šitā vienkārši sēž, ja jūs gribat. Da gaida, kad kāds nāks. Kāpēc tur šaudās? Gāl, tur 4 čovaki! Oh my god! I'm there, Alpo TV, tur bija viens šūks, redzēt. No fuck, tur viens milī! Metrs. Viņš vispār reskata pretinieks, tu iedzētāji lamzants un... Es izņēmu atkal netīšā mierot. Bet normāla lieta. Vienīgais, kas es tupšu tajā geimā, kas vēl projām nesaprotu, lai viņi uztais tādu lietu, lai nav tik skaļi soļi. Zirdat? Mani soļi! Tie ir manēji! Nu ko es gribēju? Hell! Ej, dirzdu, blie, šis games! Ej, dirzdu, nahuj!
Es gribēju sev uzlabot HP. Nē, viņš izņem ierus. Tad tu fakt es geinu. Kropi. Kā viņš te parādījās? A kā viņš parādījās, man jautājums? Tas, ziniet, čovaks, ziniet, kāds ir nūps? Viņš ir tāds nūps, ka viņš pat nepieks kāds nūps. Viņš ir ar ļoti garāžu. Aļo garāžu. Fuck you! Man jāpalādē, viļa! Ē, viļa! Uj, viļa! Aļo garāžu! Бля, ну ты, бля! Ну ты, бля! Алло, гараж! Алло, гараж! Сеньки, сломаться, когда с четвертой пиццы чувак узвета. Ну вот это third person, man. Ай, винир та под водиба. Ну так ko viņš no manis paņēmā šito kā sauc? Ko es? Labi, pretnieki šoreiz būs uzvarētāji. Lai viņu uzlabo šajā spēlē nākamajā apgrīdās, cerams, apgrīdos. Klusumu, jo agrāk, man liekas, nebija tik skaļi soļi. Deviņkis. Man liekas, arī nebija tik skaļi. Bet, nu, šit, jūs dzirdēt kādi soļi tad? Retard persons. O, mums 900. Mēs atkal varam upgrade-oties. Nē. Kādu varbūt pišķiku nopērkam? Pišķiks. Shotguns. Jā. Es atsu sagrāku šito pretu šāvu. Tik naizviņš. Upgrade. Nu, pa 900 pišķiku var nopirkt. Šitas pišķis, ziniet, pēc kā man atgādina? Šito var es nopirkt? Jā. Šis man atgādina pēc Battlefield. Bet šis ne. Tā. Oh my god. Okay. Es saku, es esmu tāds, kaut kāds profesional. Ferma. Žēl, ka nav ferma naktī, jo es nesapratu, vai viņi ir atsaiši fermu naktī, vai nav, bet jau daudz saka, oj, ferma nevajas nav, what the fuck, kāpēc viņi fermu izdzēsa, kad viņi plaka žādu dauni. Nu, tas jau ir tā, tas ir, ka viņi tiešām, nu, kaut kādi plaka žādu dauni. Labs damage, jebļa! Kurš no grib no manis? Kurš ir piemācīties no papuka šaut? Tūk, bļa, gribīja! Kurš ir pamācīties? Iemācīties no sākuma! Fix your game, jūs down, you what the fuck? Our game! Lai viņi uzlabo savu dumjo game. Nu šo ir tak tu? No fuck you, retard person! Kur bija tas retards? Ir paklausājies. Ir dzirdami kaut soļi, kaut viņi tur ir.
downs. Then the fixture game. Вот с этим есть людка. Tagad pro mester. A kas gāja, kad tu ied... Šis games ties, kāds ar mežu kliekam vālēja. Izvālēt, kāds gribēja. Nu what the fuck, bļa! Retard person, man! Retard person, man! Nu retard person, vienkārši! Nu bet tik daudz mēs atņemam visiem HP. Tas ir pro. Kāds ar granātu vienas robots? Retard person. Tur bija vēl viens svaloči. Kas tur sēš? Ej, dirst. Nu tad ebļa! Nu nošoj! Ej, dirst! Ej, tu dirst! Jūs redziet, cik tur HP palika? Tur tik maz palika. O, sēši kills. Tā cilvēki. Šeit visādi kostīmi no 5. Level. Un tagad pats galvenais. Čē, topēm. Nu, pasipūtīs. Es to galvējām pirkt. Nu, cilvēki. Tagad pro gaming. Viņu igrā uz betas. Tu galvēši uz jaunas kostas ir. Es atceros, šis bija ļoti labs. Tīn, tūbļa! Vau! Leaving the room. Okay. Nē, šoreiz nav vēl izdzēs. Labi, cilvēki, ar šito mēs arī beigsim visu, kur pēdējo igru. Ziemas sveiki sabraukuši, visiem iešaut galva, zvādiņškan, zvādiņškan, gatavai navei, iešaujam jums pierēs, kā šī tātra, li, vai li, hui, jūs daugi, esat tādi beudzeļi, jo jūs neprotat tigrāt šito geimu. Ej, to izbeidz, te grūsti tijās, vai es tev tūlītas gal, patrāpīšu, bam, bam! Ļoti tagad tigrāt, pro. Nu, bļa, beidz maisīties, tu nūp. Paskatīties, viņš mani mais. Izbeidz! Tur poizdes bija, tur paliks vēl statiešu vārds. Nu, bļa, tu vari izbeigt, te grūstīties, tu daunis. Zajebal, ka grūstās. Nu, bija kārtīgi. Nup, nup. Izbās, Volkhen. Izbās. Nu, tur bija, man liekas, divi čūvaki. Kāds augšā ir?
Ну, бля, курс-то, курс, а? Поки. Курыч гранатом. Да ну да он что. Эй, нихуя не рады, извини. Ну, бля, ну, бейт, майни, позиция. Туда, он и пидаш. Вот пидаш тут. Вот ту я, если пидаш. Fuck you, джекет. Поем, он паят про тебе, а? Мам паят! Покаям! Что делаешь, ты ж покаям? Мам паят! Бля, кошка под гриб паят, бля! Ведь паятайс! Вот это из гриба, это шесть танцев мам шаут. Килдор! Челая! Иска просаку! Челая! Пасоїлікс, сольнікс. Жалко, ти не варіш дома. Сольнікс, дуо, сквот. Капабджі. Вісти меч опевіні. Знаєш, ну кава мана, я віш парногал, не ясно, ніхуя на вен нерц. А, бля. Ну, бля, ну ретард персенс. Es gribu Helmut! What the fuck, hey, dirs? Šis games ir tādā dirsā. Man iekrēšo viss games. Hey, dirs! Oh my god, kā te krēšo viss games! Ej, mēs paņēmām šito. Viņš ļoti ātri šoj. Viņš kā... Он много ной. Да ты цик отр ной. Моя краша весь геймс. I'm life, es esmu dzīves. Es būšu pēdējais. Arī šis. Ok, cilvēki. Opening. Es keisi gribēju openingu. Окей, цілки, ми салі аж шіто бейдзе. Аж шіто. О, ата!